Uz jūsu jautājumiem mēs atbildam un tam par pierādījumu arī mūsu nākamais stāsts. Mūsu skatītājs Zigmunds vērsās pie mums ar jautājumu, vaicājot, kad tad beidzot tiks atvērts centrāla tirgus gastronomijas paviljons, kurš jau ilgāku laiku stāv tukšs. Lūk arī atbildi. Tālajā 1922. Gadā tika pieņemts lēmums par Rīgas centrāla tirga celtniecību. 8 gadus vēlāk to pabeidz, un mēs varējām lepoties par lielāko un labāko tirgu Eiropā. Šobrīd vienā no paviljoniem notiek remontdarbi, bet noskaidrosim, kad tie tiks pabeigti un kādas izmaiņas ir gaidāmas. Šobrīd esam paveikuši nesošo konstrukciju, lokveida metāla konstrukciju atjaunošanu, restaurāciju. Un faktiski atsedzot sienu, iekšējo ārsienu daļu, mēs nokonstatējām virkni lietas, kas mums uzlika par pienākumu pastiprināt konstrukcijas. Šīs lokveida metāla konstrukcijas tika ražotas tālajā 1915. Gadā Vaiņodē vācu karaspēka vajadzībām. 100 gadus kalpojušiem angāriem bija nepieciešams pamatīgs remonts, un vērtēt, kā izskatās atjaunotais gastronomijas paviljons, pircēji varēšot jau nākamā gada pavasarī. Gastronomijas paviljonā vairāk neatgriezīsies daļa no tiem tirgotājiem, kas bija līdz šim, kā piemēram preču tirgošanās ar drēbēm, lielveikali. Šādi tirgotāji šeit nebūs, bet svarīgākais būs tas, ka atsevišķi tiks izveidota ēdināšanas zona. Šeit, kur mēs šobrīd atrodamies, būs piena saliņa ar piena izstrādājumiem. Tālāk pa kreisi no manis būs atsevišķa bakalējas un gastronomijas zona. Plānotās būvniecības darbu izmaksas ir aptuveni 1,5 miljonus eiro, un tirgotāji ir nobažījušies, vai dārgais remonts neatstās iespaidu uz nomas maksu. Nomniekiem dzīve nebūs dārgāka, būtiski dārgāka nebūs, bet ņemot vērā to, kad ir paredzēts vērienīgas investīcijas, tad šis sadārdzinājums varētu būt no 5 līdz 7% no tām nomas maksām, kas jau mums ir šobrīd. Vēsturiski centrāla tirgus paviljonos ir organizēti vairāki vērienīgi pasākumi, un iesāktās tradīcijas turpinās arī šodien. 1930. Gadā šeit bija viens no lielākajiem auto šoviem Eiropā. Tas gan bija piena paviljonā, tika organizēts. Tā kā šeit ir ļoti liela un interesanta pasākuma bijuši. Pats Jāzeps Mediņš ir radio kopkori diriģējis ar orķestri šeit pirmskara laikā. Savukārt gastronomijas paviljonā šovasar norisinājās pasaules čempionāts bumbas triekšanā grozā no augšas. Apmeklētības ziņā šeit bija vairāk tūkstoši interesentu, un lai tiktu iekšā paviljonā, faktiski izveidojās rinda līdz pat gaļas paviljonam. Tuvākajā laikā gastronomijas paviljonā plānots rīkot vēl vairākus pasākumus, taiskaitā arī kāzu svinības. Plānojās sadarbībā ar Pilsētas attīstības departamentu mazo vidējo uzņēmēju attīstības dienas. Tieši tāpat tās ir iecere, redzēs, kā izdosies publisks pasākums ar koncertu un orķestru līdzdalību. Un šeit nāk prātā viena sena vēsturiska lieta, jo ir paredzētas kāzas, romantiskas brīdis arī šeit gastronomijas paviljonā. Šī paviljona platība ir 2500 kvadrātmetru, un ir plānots, ka tirgotājiem un pircējiem tas durvis vērs vaļā nākamā gada pavasarī, bet jau šomēnes šeit tikšot rīkotas kāzas.